Par tādiem pietiekami specifiskiem jautājumiem, par kuriem tiešām diskutē nozares profesionāļi. Bija fantastiski šī iespēja tikties aci pret aci tiešām ar katru no politiķiem un viņu sacītajā redzēt, ka tiešām notiek attīstība vidus jomā, ka viņi ir ieinteresēti savā darbā, tas man arī ļoti iepriecināja, un ka viņi ir informēti katrā no sfērām un var kompetenti atbildēt. Runājot par specifiskām tēmām, noteikti arī jādomā par to, kā iesaistīt jauniešus, jo jaunieši pēc būtības ir ļoti ieinteresēti to darīt, iesaistīties un arī meklēt dažādu veidu risinājumus. Jā. Arī tāds mūsu idejas, tāpēc arī ir tāda neliela gandarījuma sajūta, ka kaut kas tiek ņemts vērā un ka mēs neesam jaunieši kā tukša grupa mūsdienās, bet mēs tiešām mēs esam redzami un mēs kļūstam redzamākie.